Labdien, darbie klausītāji, klātienē un pie datorekrāniem. Kāda ir humanitāro dienu ideja? Rādīt, pirmkārt, sev pašiem Latvijas universitātē un arī plašāk pasaulē mūsu docētāju varējumu, viņu izcilās zināšanas, radīt jomas, kuras Latvijai studijās un zinātnē ir svarīgas, kurās Latvijas universitāte ir izcilniece un kurās mūsu docētāji ir eksperti. Un šajā lekcijā viena no tādām jomām pilnīgi noteikti ir tā, kura ir nesen ieguvusi sev jaunu pierādījumu, jaunu lielu darbu posmu noslēgumu. Tā ir mūsu latviešu valodas jaunā gramatika, kas ir tapusi vairāk kā pēc 50 gadiem, jaunā veidolā, jaunā variantā, bet šoreiz latvistikas un baltistikas nodaļas profesora Andra Kalnača un asociētā profesora Ilze Lokmane, kas ir šeit priekšā jau un gaida savu vārdu. Abas piedāvā mums paskatīties uz jau šī projekta jaunu soli, jaunu posmu, proti, kā tad latviešu valodas gramatika, kā, kāpēc, kādā veidā var un noteikti būs interesanta pasaulē un citu valodu speciālistiem, lingvistiem un vienkārši citu valodu runātājiem un lietotājiem. Un es ļoti ceru, ka arī pēc lekcijas raisīsies jautājumi, jo arī iepriekšējā lekcija, kur vadīja profesors Leons Taivāns, noslēdzās ar studentu jautājumiem interesi un praktisku diskusiju, un es no sirds novēlu profesorei Ilzei Lokmanei veiksmīgu lekciju, klausītājiem interesantu klausīšanos, un, protams, arī mēs gaidām jautājumus, bet gaidām arī dargie klausītāji, gan šeit, gan pie datorekrāniem. Mēs gaidām jūsu idejas un domas par to, kādas tēmas humanitārajā jomā jums būtu interesantas speciālistu sniegumā. Un, ja tā drosinājuma ir, rakstiet uz humanitāro zinātņu fakultātes oficiālo e-pastu vai vienalga arī atsevišķiem docētājiem, kuru domas, viedokļi un zināšanas jums būtu vērtīgas. Gaidīsim nākamo humanitāro dienu posmu, bet pat laban vārds asociētai profesorei Ilzei Lokmanei. Paldies dekānai par ievadvārdiem. Un kā redzams, es šodien pārstāvu ne tikai sevi, bet arī savu kolēģi Andru Kalnaču. Mēs abas esam no Latviešu un vispārīgās valodniecības katedras, un abas esam arī jau pieminētās jaunās latviešu valodas gramatikas autoru lokā. Un šodien mans uzdevums ir pastāstīt par latviešu gramatiku pasaulē. Varbūt pirmajā brīdī liekas tāds ļoti pretenciozs nosaukums. Bet es mēģināšu parādīt, ka patiešām interese par latviešu gramatiku pasaulē ir bijusi liela, un īpaši liela ir arī šodien. Un mēģināšu arī izstāstīt, kāpēc, kas tad gramatikā ir tik interesants, un kas tieši latviešu gramatikā ir tik saistošs. Un sāksim droši vien ar jautājumu, kas vispār ir gramatika, jo ikdienas lietotājs ar gramatiku bieži vien saprot visu valodas mācību. Nu, bieži tā, skolā valodas mācība arī sauc par gramatiku. Bet lingvistiskā izpratnē gramatika ir šaurāks jēdziens. Tas, ko cilvēki mācās skolā un ko arī jūs mācījāties, tur bija ne tikai gramatika, tur bija daudz kas cits, tur bija arī fonētika un tur bija stilistika un valodas kultūras jautājumi. Bet gramatika, tā tad ir nozare, kas pēta valodas gramatisko sistēmu, tas ir vārdu un teikumu uzbūvi, vārdu formas, to funkcijas un sastāvu, gramatiskās kategorijas, vārdrināšanas tipus un paņēmienus, vārdu savienojumu teikumu un tekstu struktūru un tipus. Un gramatikā ir divas apakšnozares – morfoloģija un sintakse.
tas jau arī visiem no skolas ir pazīstams, tātad būtībā morfoloģija un sintakse kopā veido gramatiku. Tātad tur ir runa par vārdu formām, gramatiskajām formām, piemēram, lietvārdam ir locījuma formas, darbības vārdam ir laika, personas un vēl citas formas, un par to, kā šīs formas tiek savienotas teikumos, kā teikumā funkcionē vārdu savienojumi. Lūk, tātad tā ir valodas gramatiskā sistēma. Tradicionāli gramatikā ietilpina arī vārdu darināšanu. Tātad vārdu darināšana ir jaunu vārdu darināšana ar pašvalodas līdzekļiem. Nu, jūs zināt, ja, ka ir saknes, ir piedēkļi, priedēkļi, galotnes latviešu valodā, un tos dažādi kombinējot iespējams darināt arī jaunus vārdus. Kāpēc vārdu darināšana tradicionāli arī aplūko gramatikā? Nu, viens cēlonis ir tas, ka tās pašas vārda daļas funkcionē arī gramatisko formu veidošanā. Ja, tātad tas būvmateriāls, par ko tiek runāts, ir viens un tas pats. Vēl viens cēlonis, par ko es runāšu mazliet vēlāk, ka nevienmēr ir tik labi iespējams norobežot, kas ir gramatika un kas nav gramatika. Ja, tātad tās robežas nav tik skaidri vienmēr novelkamas. Nu, un latviešu gramatikas apraksta tradīcijā ir parasts arī gramatikas grāmatās ietilpināt fonētiku, jeb valodas skaniskās sistēmas aprakstu, un jūs vēlāk redzēsit, ka arī šajā jaunajā gramatikā ir iets tāds ceļš. Tālāk, kad esam noskaidrojuši, kas ir gramatika, tā teorētiski, varbūt padomāsim par to mazliet dziļāk. Un man ļoti patīk šāds teiciens, ko gramatiķi nerad izmanto, ka gramatiku var salīdzināt ar anketu, uz kuras jautājumiem runātājam obligāti jāatbild. Ko tas nozīmē? Piemēram, ja jūs gribat lietot latviešu valodas darbības vārdu teikumā, kā izteicēju vai kā galveno locekli, tad jums vienmēr būs jāizvēlas noteikta personas forma, pirmā, otrā vai trešā persona, noteikta izteiksmes forma, kāda no latviešu valodas piecām izteiksmēm, noteikta kārtas forma, darāmā vai ciešamā kārta. Jums būs jāizvēlas arī noteikta laika forma, kā jūs zināt, latviešu valodā darbības vārdam ir seši laiki, un arī noteikta skaitļa forma. Un kamēr jūs to visu nebūsit izvēlējušies, jūs neko nevarēsit pateikt latviešu valodā. Ja? Tātad mēs nevaram lietot darbības vārdu, kā izteicēja teikumā, abstrahējoties no visām šīm gramatiskajām pazīmēm. Un tā būs arī jebkurā citā valodā, kuru jūs mācīsities un gribēsit tajā runāt, tur atkal būs šie obligātie anketas jautājumi, uz kuriem jums būs jāatbild. Un, piemēram, angļu valodā runājot, jums ir jāizvēlas, droši vien galvenokārt, darbības vārdu laiks. Nu, vēl ir zināma nozīme persona. Ja jūs gribat lietot vienskaļu trešo personu, tad ir jāpievieno galotne es. Bet, un, protams, arī izteiksme. Bet tur izvēle ir daudz mazāka, tātad jūs izvēlēsieties starp īstenības izteiksmi un pavēles izteiksmi. Vai to pašu ilustrējot ar piemēru no lietvārdu sistēmas, latviešu valodā lietvārdam ir locījumi, cik to ir 7 locījumi, un arī katru reizi lietojot lietvārdu, jums ir jāizvēlas viens no šiem 7 locījumiem, jūs nevarat lietot lietvārdu vispār nekādā locījumā. Ko es ar to gribu teikt, ka gramatika caurauž visu valodas sistēmu, un nezinot gramatiku, mēs tātad arī nevaram nevienā valodā runāt. Respektīvi, tie ir tie obligātie jautājumi, uz kuriem katru reizi, veidojot kādu teikumu, valodas lietotājam ir jāizvēlas un kāda atbilde ir jāsniedz. Nākamais, ko varētu teikt par gramatiku, ka no vienas puses gramatika ir ļoti sistēmiska. Ja? Jūs zināt, ka gramatiku var apkopot tabulās, schēmās, un tad, kad jūs to tabulu iemācāties, tad jums galvā ir attiecīgās valodas gramatikas sistēma. Bet pastāv arī ļoti daudz nesistēmisku parādību. Nu, mums varbūt gribētos, lai gramatika ir sistēmiskāka, proti, lai nav nekādu izņēmumu.
Bet jebkuras valodas gramatiskajā sistēmā pastāv arī tā sauktie izņēmumi, par kuriem var arī teikt, ka tie ir kādu citu sistēmu paliekas. Jo valodas sistēma neattīstās nekad vienmērīgi. Ir kādi jauninājumi, un kādā valodas sistēmas daļā ir palikušas arī kādas seniskākas parādības. Nu, piemēram, darbības vārdam ir tāda interesanta kategorija kā veids, kuru īsi varētu raksturot un mazliet vienkāršoti, kā pabeigtu vai nepabeigtu darbību. Piemēram, lasīt, izlasīt. Lasīt ir nepabeigta, izlasīt ir pabeigta. Kāpt, nokāpt. Kāpt būtu nepabeigtais veids, un nokāpt būtu pabeigtais veids. Latviešu valodā veidu izsaka galvenokārt ar priedēkļiem, kā jūs redzējāt pēc piemēriem. Un ļoti interesanti ir tas, ka tad, kad ārzemnieki mācās latviešu valodu, un kad viņi jau ir samērā augstā līmenī valodu apguvuši, un kad viņiem jautā pasniedzējs, kādu tēmu vēl jūs gribētu tā īpaši pamācīties, kam vajadzētu vēl pievērst lielāku uzmanību, tad ļoti bieži atbilde ir, mēs gribētu vēl par latviešu valodas priedēkļiem. Kā jums liekas, kāpēc? Tāpēc, ka tur nav tādas sistēmas, kā mums varbūt gribētos, kā mēs būtu pieraduši gramatikā visu sakārtot tādās skaidrās tabulās, kur ir paredzams kādu nozīmi, katra vārda daļa, jeb morfēma, varētu izteikt. Kamēr mēs darbojamies, piemēram, ar darbības vārdiem, kas izsaka pārvietošanos telpā, sistēma ir samērā labi saskatāma, piemēram, aizbraukt, apbraukt, nobraukt, sabraukt, uzbraukt, pabraukt. Jūs redzat pēc piemēriem, ka tur visur ir saskatāmas priedēkļu telpiskās nozīmes. Bet tikko kā darbības vārdam vairs nav tik konkrēta nozīme, piemēram, raksturojot dažādus abstraktus procesus, nu, tur vairs nevar pateikt, kurš priedēklis kādu nozīmi izteiks. Nu, piemēram, pārdomāt, padomāt, apdomāt, izdomāt, sadomāt. Un iedomājieties, ja jūs būtu ārzemnieki, kam ir jāiemācās pareizi lietot latviešu valodas priedēkļus, tas būtu ļoti grūts uzdevums. Nevelti ir divi japāņu pētnieki, kas savus zinātniskos darbus arī ir veltījuši tieši latviešu valodas priedēkļiem. Un viena pētnieka grāmata es jums šodien arī parādīšu. Ja? Tātad nav viss tik sistēmiski, un tāpēc arī veidu mēs par tādu īsti gramatisku kategoriju uzskatīt, tomēr latviešu valodā nevaram. Līdz ar to robeža starp gramatisko un negramatisko nav stingri novelkama, un tas ir objektīvi, tas ir sakņojis pašā valodas sistēmā, un tāpēc arī valodas gramatiskās sistēmas aprakstā varbūt liela daudzveidība, varbūt, ka viens autors to skata kā gramatikas parādību, bet cits to skata kā, teiksim, vārdarināšanas parādību. Lūk, šis pats veids ir vidū, it kā starp gramatiku un starp vārdarināšanu. Līdzīgi arī atgriezeniskie darbības vārdi, kas latviešu valodā beidzas ar galotni ties, ja, kā runāties, skrieties, skatīties un tam līdzīgi. Tur arī no vienas puses mums liekas, ka viss ir ļoti regulāri un gandrīz jebkuram latviešu valodas darbības vārdam mēs varam pievienot atgriezenisko galotni. Un tomēr, kad mēs sākam pētīt tās nozīmes, kas parādās atgriezeniskajiem darbības vārdiem, tur ir diezgan liels raibums, liela dažādība un tāpēc arī tā būtu drīzāk tomēr vārdarināšana latviešu valodas sistēmā. Nevis gramatika, bet, kā jau teicu, mēs varam arī par šo jautājumu gramatikā atrast dažādus viedokļus. Tālāk pēc šī ievada par to, kas ir gramatika, šāds jautājums, kāpēc ir jāpēta dažādu valodu gramatiskās sistēmas? Pirmā atbilde droši vien ir tāda, ka valodas izpēte vispār ir viens no identitātes apzināšanās un saglabāšanas pamatiem. Ja, tātad, lai apzinātos, ka mēs esam latvieši, ka mūsu dzimtā valoda ir latviešu valoda, mums par šo valodu arī ir ļoti daudz jāzina. Ja, mums tātad ir jāzina vairāk nekā jebkurš cits
citas valodas, dzimtās valodas runātājs par to varētu zināt. Protams, varētu jautāt, kāpēc pasaulē ir vajadzīgas mazās valodas. Nu, latviešu valoda nemaz tik maza nav, un tomēr nav arī starp lielākajām pasaules valodām. Un vai no tā kaut kas mainīsies, ja valodu skaits pasaulē samazināsies un ja kāda valoda izzudīs? Vai jūs esat padomājuši par tādu jautājumu? Pēdējā laikā, paldies Dievam, dominējošais viedoklis arī valodnieku vidū ir tāds, ka pasaules valodu daudzveidība ir kopjama un saglabājama vērtība. Ja? Tātad iedomājieties, kas notikt, ja pasaulē zustu daudzveidība. Jūs varat pajautāt arī biologiem, kāpēc viņi cīnās par sugu daudzveidības saglabāšanu. Tāpēc, ka daudzveidība ir vajadzīga, lai pasauli pastāvētu. Ja mēs visi būtu vienādi, mēs varbūt vienā brīdī visi arī aizietu bojā. Ja? Tātad daudzveidība ir vajadzīga, lai vispār varētu pastāvēt pasauli. Un ir vajadzīga, protams, arī kultūru daudzveidība un ir vajadzīga arī valodu daudzveidība. Jo katrā valodā ir ietverts īpašs pasaules skatījums, un patiešām dzimtā valoda zināmā mērā nosaka domāšanu. Un ja mēs to attiecinām uz valodas gramatisko sistēmu, tad, protams, jūs varat saprast, ka cilvēks, kur dzimtā valoda ir kāda cita, ne latviešu, kur varbūt vispār nav lietuvārda locījumu sistēmas. Viņš arī nesapratīs, kas vispār ir lietuvārdu locīšana. Ja? Viņš nesapratīs, kam tas ir vajadzīgs, kādas attieksmes valodā tas izsaka. Ja dzimtajā valodā nebūs, piemēram, vienkāršo un salikto laiku pretstatījuma, ja? Tad arī būs grūti saprast, ar ko atšķiras latviešu valodā es braucu un es esmu braucis. Ja? Vai arī vienkāršā pagātnē es vakar braucu, un tādu pašu pagātnes notikumu mēs varam raksturot arī ar salikto tagadni. Es vakar esmu braucis, piemēram. Ja? Tātad dzimtā valoda mums piedāvā noteiktas kategorijas, kurās mēs visi domājam. Un tā mēs arī skatāmies uz pasauli. Latviešu valodā īpašības vārdam ir noteiktās un nenoteiktās formas. Balts, baltais, liels, lielais. Tas nozīmē, ka tad, kad jūs lietojat lietuvārdu kopā ar īpašības vārdu, jums vienmēr atkal ir jāizšķiras, vai tā ir noteikta lieta vai nenoteikta, vai tas ir kāds nenoteikts balts suns vai noteikts baltais suns, kuru jūs jau iepriekš zināt, un arī jūsu sarunas biedrs zina, kurš tas ir. Ja valodā šāda pretstatījuma nav, tad runātājs arī nav pieredzes pievērst uzmanību noteiktības nozīmē kā tāda. Angļu valodā runājošam cilvēkam par noteiktību un nenoteiktību ir jādomā arī tad, kad viņš nelieto īpašības vārdu. Jo jūs zināt, ka tur ir artikuli noteiktie un nenoteiktie, ko pievieno pie lietvārda. Ja? Jebkuram lietvārdam tā tad arī noteiktā lietojumā būs noteiktība vai nenoteiktība. Nu, un lai to vēl labāk saprastu, jūs varat arī painteresēties par mūsdienu kognitīvās lingvistikas pētījumiem, kur tiek aprakstītas dažādas neparastas, retas pasaules valodas, kur piemēram ir apmēram 20 lietvārdu dzimšu. Mums ir vīriešu un sieviešu dzimte. Iedomājieties, kā mēs domātu, ja mums visi lietvārdi būtu jāklasificē kādās 20 grupās, pēc kādām pazīmēm mēs varētu dalīt. Nu, tagad mēs dalām pēc dzimuma dzīves, vismaz dzīvām būtnēm, ja? Bet tad tur varētu būt, ka svarīgi, vai lieta ir ēdama vai nav ēdama, vai tas ir darbarīgs vai nav darbarīgs, vai tas ir bīstams vai nav bīstams. Ja? Daudzās kultūrās tātad dažādās dzimtēs ir bīstamas lietas un tādas, kas nav bīstamas. Tātad šādi ļoti interesanti dažādu valodu gramatisko sistēmu pētījumu pasaulē ir, un patiešām es negribētu teikt, ka varbūt pilnībā dzimtā valoda nosaka to, kā mēs domājam par pasauli, bet lielā mērā jā. Ja? Tātad tas tomēr virza mūsu domāšanu noteiktā virzienā, un to var labi redzēt arī gramatikas sistēmā. Tālāk, kāpēc vēl ir svarīgi pētīt atsevišķās valodas? Tāpēc, ka katras atsevišķas valodas izpēte ļauj labāk saprast valodu vispār. Ja? Tātad mēs līdz ar to vairāk varam pateikt par to, kā mēs domājam.
Jo viena no valodas galvenajām funkcijām ir, protams, domāšanas funkcija. Pētot dažādas valodas, mēs varam labāk saprast, kā cilvēks valodiski domā. Un ir konstatēts, ka visās valodās ir universālas parādības. Tās tā arī sauc par universālajām. Nu, tādu gan nav ļoti daudz. Un tās ir tādas diezgan vispārīgas, jo valodas atšķiras savā starpā. Bet viena no universālajām ir piemēram tāda, ka visās valodās ir lietvārdu un darbības vārdu pretstatījums. Vispār vārdšķir inventārs ir ļoti dažāds. Bet lietvārdi un darbības vārdi ir visur, kā jums liekas, kāpēc? Nu, acīm redzot, tā ir visvieglāk domāt un arī runāt par pasauli, ka ir lietas, kas ir samērā nemainīgas, un ar šīm lietām kaut kas notiek. Tās kaut ko dara, tās ir iesaistītas dažādos procesos, tātad šai ziņā mūsu domāšana par pasauli ir vienāda. Visās valodās ir arī trīs personu vietnieku vārdi. Kāpēc? Droši vien tāpēc, ka es pirmā persona, tas ir runātājs, tu otrā persona ir uzrunātājs, un viņš trešā persona ir klāt nēsošais, trešais. Tas nozīmē, ka saziņas situācija arī nosaka zināmas valodas īpatnības, kas ir universālas. Bet, protams, universālo mēs varam noskaidrot tikai tad, ja ir izpētītas atsevišķās valodas. Ir arī tādas parādības, kas nav gluži universālas, bet kas ir ļoti bieži sastopamas. Un tās sauc par frekventālijām. Piemēram, runājot par vārdu secību, vairumā pasaules valodu parastā vārdu secība ir tāda kā latviešu valodā. Vispirms teikuma priekšmets, tad ir izteicējs un pēc tam ir papildinātājs. Ja? Un, piemēram, mēs lasām grāmatu. Latviešu valodā vārdu secība var arī mainīt, bet tā vairs nebūs neitrāla. Ja mēs teiksim grāmatu lasām mēs vai mēs grāmatu lasām, tad jau kāds vārds teikumā būs īpaši uzsvērts. Un tipiskākā, visbiežāk sastopamā neitrālā vārdu secība ir tieši tāda. Kaut gan vispār visi seši vārdu secība, visi iespējamie šo trīs teikumu locekļu novietojumu tipi arī pasaules valodās ir sastopami. Vēl, kas ir svarīgi, sistēmiski gramatikas pētījumi un valodas gramatiskās sistēmas aspekts ir svarīgs arī lietišķajā valodniecībā. Gan tulkošanā, gan valodu mācīšanas metodikas izstrādē, gan arī literārās valodas normu izveidē. Jā, protams, ka bez gramatikas sistēmas izpētes nav iespējams arī saprast, kā vislabāk šo valodu būtu mācīt, kas būtu jāņem vērā tulkotājiem, lai viņi varētu veiksmīgi tulkot, un kā veidot valodas normas. Tuvāk pievēršoties literārās valodas normas jautājumam, visām gramatikām vienmēr ir aktuāls bijis jautājums, vai gramatikai jābūt deskriptīvai, proti tādai, kas apraksta to, kas valodā ir, tātad fiksē to, kas ir, neatkarīgi no tā, vai mēs to atzīstam par labu vai netik labu. Vai tā saucamā preskriptīvā gramatika, kas reizē arī pasaka, kā vajadzētu. Ja? Un tātad to, kas nav vēlams, ko atzīst par nevisai labu valodas sistēmā, to varbūt vispār neiekļaut. Un iekļaut tikai to, kas valodas gramatiskajā sistēmā būtu vēlams. Pasaulē ir bijušas dažādas pieejas, ir dažādas atbildes uz šo jautājumu, arī latviešu gramatikā. Nu, jāteic gan, ka mums ir diezgan spēcīgas preskriptīvisma tradīcijas. Tātad latvieši vienmēr ir bijuši norūpējušies par savu valodu un par valodas normas izveidi. Vai tas ir labi, vai tas ir slikti? Nu, jāteic tā, kā, protams, valodas sistēma mainās. Un tas arī ir tāds universāls likums, ka neviena valoda nepaliek nemainīga. Pat ja mums gribētos, lai tur nekas nemainās, tomēr valoda mainīsies. Vai visas pārmaiņas ir labas? Droši vien nē.
Un arī ne visas pārmaiņas izrādās dzīvotspējīgas un nevienmēr ir viegli pateikt, kas jau ir iegājis valodas sistēmā un kas ir tikai individuāla runas vai rakstības īpatnība. Tad mūsdienās tomēr uzskata, ka valodnieka galvenais uzdevums ir fiksēt to, kas valodā ir, proti šī brīža sistēma un pārlieku neaizrauties ar kategoriskiem norādījumiem par to, kas ir vai nav pareizi. Skolā jūs droši vien pārsvarā mācījāties to, kas ir pareizi, un tad viss pārējais bija nepareizi. Bet patiesībā jau arī katrai valodas kļūdai ir kāds cēlonis. Jums mācīja, ka vajadzības izteiksmē objekta nosaukumam jābūt nominatīvā, jālasa grāmata, nevis jālasa grāmatu. Šī norma, protams, joprojām ir spēkā, bet kāds varētu būt izskaidrojums valodas kļūdai vai atkāpei no normas, ka daudzi saka īpaši sarunvalodā jālasa grāmatu. Droši vien tāds, ka visās citās izteiksmēs papildinātājs tiešām ir akuzatīvā. Un runātāji grib gramatiku padarīt sistēmiskāku, un tātad tur, kur tā akuzatīva nav, viņiem neizprotam iemeslu dēļ, grib tātad vienādot arī ar pārējām izteiksmēm. Ja, tātad, nu, tāds ļoti stingrs preskriptīvisms droši vien arī nebūtu lietderīgs gramatikas aprakstā. Es teiktu, ka ir gan ieteicams norādīt uz vēlamo un nevēlamo. Bet tikai tad, ja ir iespējams pamatot, kāpēc tā vai cita parādība no valodas kultūras viedokļa nebūtu apsveicama. Tā tad ir jābūt arī pamatojumam, kāpēc, piemēram, šī valodas pārmaiņa nenāktu valodai par labu. Tāda tendence, kam jūs varbūt nebūsit pievērsuši īpaši daudz uzmanības, bet tagad varēsit pievērst plašsaziņas līdzekļos, jo īpaši ir paplašinājies divdabja rota lietojums. Un tas tiek lietots gan divdabjā ar dams vietā, gan bieži vien divdabjā ar is vietā. Tātad ļoti daudz, kur parādās divdabis ar ot, un kas notiek? Pirmkārt, izteiksme kļūst vienveidīga, ja? Tātad mēs zaudējam līdz ar to arī kādas semantiskas nianses un izteiksmes precizitāti. Un teikumi var būt arī pārprotami. Jo, ja teikumā ar ot nav skaidrs darītājs, tad reizēm tie iznāk pat smieklīgi. Piemērs, viens šāds man ienāca prātā no plašsaziņas līdzekļiem, ar ērču encefalītu ir iespējams inficēties, piesūcoties inficētai ērcei. Ja? Jūs smejaties tā, tad jūs arī sapratāt tā, kā visi citi pirmajā brīdī, ka ērce ir tas piesūkšanās adresāts, ja? Respektīvi, ja cilvēks piesūcas ērcē, viņš var saslimt, un ja ne, tad mums nekas nedraud. Protams, domāts bija otrādi, domāts bija, ka ērce pati piesūcas, ka tas ir darītājs, bet tā kā piesūkties ir pārējais darbības vārds, tad tas datīvs, kas atrodas aiz šī divdabja, protams, tiek uztverts kā darbības objekts. Tādos gadījumos, protams, mēs varam pamatot, ka tas nekas labs nav, ka šāda attīstības tendence, ka viena forma ņem pārsvaru pār citām un zūd izteiksmes precizitāte, tad mēs noteikti varam pamatot, ka šādas pārmaiņas valodā nebūtu vēlamas un mudināt lietot arī divdabi ar dams un mudināt vienmēr pārdomāt, vai tiešām teikums ir saprotams pareizi, ja arī mēs izvēlamies lietot divdabi ar otu. Nu, un par valodas normu mēdz teikt, ka tā ir samērā konservatīva, kaut gan mainīga. Tātad valodas normai ir jāsavieno šie divi aspekti. Un varbūt tāds mazliet pretrunīgs apgalvojums, ka normai ir raksturīga elastīga stabilitāte. Tātad no vienas puses elastīgums, ka tā pilnīgi nemainīga nevar palikt, bet tā nevar arī pārlieku ātri mainīties līdz visām valodas pārmaiņām. Ja? Tātad ir jāsavieno nemainīgums, konservatīvums tomēr ar zināmu elastīgumu. Un tas, ka norma mazliet atpaliek no valodas pārmaiņām, tas ir normāli, tā arī ir jābūt. Ja? Tātad mēs nevaram visu jauno tā uzreiz pieņemt kā pozitīvu. Tālāk mazliet par latviešu gramatikām. Par konkrētām grāmatām un valodas gramatiskās sistēmas aprakstu.
Protams, ka grāmatu vienmēr ir labāk paturēt rokā un apskatīties, nevis tikai dzirdēt, ka tāda vispār ir. Tāpēc daļa no tām gramatikām, ko es tagad pieminēšu, es esmu arī paņēmusi līdz un jums parādīšu. Nu, visas es nevarēju atnest. Sāksim tātad ar Bīlenšteina latviešu gramatiku 1864. Gadā izdoto. Pēc tam droši vien mums ir jāpiemin Endzelīna un Mīlenbaha 1907. Gadā izdotā latviešu gramatika un arī latviešu valodas mācība. Tālāk Endzelīna latviešu gramatika vāciski un arī 51. Gadā izdotā gramatika latviski. Nu, es domāju, ka jūs droši vien ar šīm grāmatām jau esat pazīstami un tās rokā esat turējuši. Tālāk, ja reiz mūsu tēma ir latviešu gramatika pasaulē, arī pasaules valodnieki jau sen ir interesējušies par latviešu valodu. Viena no interesantākajām Trevora Fennela, Austrālijas valodnieka grāmata Grammar of Modern Latvian. Tā ir trīs sējumos, es paņēmu līdzi vienu sējumu parādīt. Jūs varat pašķirstīt un paskatīties, jo šeit autors ir mēģinājis savienot divas lietas. Zinātnisku valodas aprakstu ar valodas mācību grāmatu. Paskatieties un padomājiet, vai pēc tādas grāmatas jūs varētu iemācīties latviešu valodu vai nē. Tie, kas ir mēģinājuši, ir tikuši parasti pirmam sējumam līdz pusē vai apmēram tā, jo tur ir ļoti sīki. Tātad sākas ar lietvārdu, ar visām lietvārdu formām un nevar sagaidīt, kamēr tiks līdz citām vārdšķirām. Ja? Tātad, bet nu, kā tāds interesants mēģinājums, tas noteikti ir pieminēšanas vērts. Tad ir Alfrēda Gātera latviešu dainu sintakse. Arī varbūt esat redzējuši Terjes Matiasena, norvēģu valodnieka Short Grammar of Latvian. Vācu valodnieces Nikolas Nauvas grāmata Latvian Languages of the World. Jā, tā tad varat pašķirstīt un paskatīties, ja neesat redzējuši arī šo izdevumu. Kāds ir ārzemnieka skats uz latviešu valodas sistēmu. Tad vēl arī citi vācieši, Jans Henriks Holsts ir izdevis latviešu gramatiku. Krievu valodnieks Aleksejs Andronovs, un te ir viņa materiāli latviešu krievu vārnīcai. Bet šīs grāmatas beigās ir arī ļoti pamatīgs, izsmeļošs gramatikas pielikums. Ja? Tātad patiesībā te ir vairāk, nekā mums apsola virsraksts. Šeit ir arī latviešu valodas gramatiskās sistēmas apraksts. Tālāk jūsu pasniedzējs un Jūra Cibuļa kopīgi veidotā latgaliešu valodas mācība. Droši vien arī to esat redzējuši, un par to mums šodien arī par latgaliešu valodu vairāk neiznāks parunāt šai sakarā, bet arī ir ļoti interesanti latgaliešu gramatikas pētījumi. Un tad viens pētnieks, kas noteikti ir jāpiemin flāmu izcelsmes pētnieks Aksels Holvuds, kam ir vairāki pētījumi par latviešu valodas darbības vārdu. Un latviski ir izdoti arī Aksela Holvūta vispārīgās sintakses pamati. Kā es teicu, tātad sintakse ir ļoti būtiska gramatikas daļa. Nosaukums ir vispārīgās sintakses pamati, bet jūs redzēsiet, ka šeit ir daudz latviešu un lietuviešu valodas piemēru. Ja? Tātad arī balstoties uz baltu valodu piemēru, ir iespējams uzrakstīt vispārīgo sintaksi. Un, kad tiksit līdz sintakses apguvei, tad arī šī grāmata tiks izmantota. Tad vēl viena Bertolda Forsmana letiše gramatīka, arī tā tad šāda grāmata, un arī norvēģu pētnieka Stūrlas Berga Ulsena grāmata par latviešu valodas datīvu un ģenitīvu.
te pamatā ir viņa doktora disertācija, un iedomājieties, ir iespējams arī uzrakstīt doktora disertāciju tikai par latviešu valodas datīvu un ģenitīvu, un tas ir kognitīvās lingvistikas aspektā. Kognitīvā lingvistika nodarbojas ar to, ka pēta to, kā cilvēks valodiski domā, kā viņš ar valodu izzina pasauli. Tātad arī citautiešu skats uz latviešu valodas gramatisko sistēmu. Tad ir, protams, arī mūsu lietuviešu kolēģi pētījuši latviešu valodu. Šeit Alberta Rosina grāmata par lietvārdu locījumu sistēmu latviešu valodā. Arī ārzemju latvieši ir pievērsušies latviešu valodas problemātikai Dacis Prauliņas, Latvian and Essential Grammar. Un interesanti arī Ainas Urdzes grāmata, Die Grammatik der Lettischen Geräuschverben, tas būtu latviešu skaņu verbu gramatika. Varbūt esat jau iepazinušies ar faktu, ka latviešu valodā ir ļoti bagāta skaņu verbu sistēma. Ja? Tātad mēs varam dažādi valodiski atspoguļot dabā dzirdamās skaņas. Man liekas, ka daudz labāk nekā daudzās citās pasaules valodās. Un tāpēc arī šāds mobietis pētījums par šo verbu sistēmu latviešu valodā. Nu, un tad ir vēl viena grāmata, kuru es neesmu šeit gan ierakstījusi, bet kas, manuprāt, ir arī ļoti interesanta. Tātad japāņu pētnieka Daiki Horiguchi. Šī gan ir latviešu valodas mācību grāmata. Te jūs, protams, neko daudz izlasīt nevarēsiet, ja, bet jums jātic uz vārta, ka tā ir latviešu valodas mācību grāmata japāņiem. Un iekšā, kad jūs atšķirsit, jūs redzēsit arī latviešu valodas piemērus. Un nu, tas nozīmē, ka arī tādā tālā pasaules nostūrī ir ļoti nopietni interesi par latviešu valodu. Šis arī ir viens no tiem autoriem, kas ir īpaši pievērsies latviešu valodas priedēkļu verbu izpētei un darbības vārda veidam. Latviešu valodā arī veltīs savu doktora disertāciju. Nu, un tā mēs esam nonākuši līdz mūsu pašu jaunajai latviešu valodas gramatikai, kas ir izdota 2013. Gadā, tātad šeit autora kolektīvs to ir rakstījis. Studenti esot nosaukuši par Burkānu junioru, jo vecā akadēmiskā gramatika arī bija oranža, tikai divos sējumos šī ir vienā. Ja? Tātad no tā mēs varētu secināt, ka te būs kompaktāks valodas gramatiskās sistēmas apraksts un vispārinājuma pakāpe būs mazliet augstāk. Ja, tātad, nu, šo jūs arī studiju laikā vēl noteikti dabūsit iepazīt šo grāmatu. Un arī manas kolēģis Andras Kalnačas pētījums, kas ir izdots angliski, A Typological Perspective on Latvian Grammar, tātad latviešu valoda tipoloģiskā perspektīvā vai skatījumā, pagaidām ir pieejama elektroniski, bet vēlāk būs arī papīra formātā. Jautājums nākamais varētu būt tāds. Jūs redzējāt, ka tiešām pasaulē interese par latviešu gramatiku ir liela, ir dažādi pētījumi, ir dažādi skatījumi uz valodas sistēmu, ir dažādas valodas parādību interpretācijas. Un patiešām ir tā, ka gramatikā uz vienu un to pašu lietu var skatīties ļoti dažādi. Tas tā ir bijis un tā vienmēr arī būs. Un es atceros, ka kāds no maniem pasniedzējiem studiju laikā, kad es arī šeit pat mācījos, teica tā, arī slikta sistēma ir labāka nekā nekāda. Un tā patiešām ir. Ja? Tātad tās sistēmas var veidot dažādas. Protams, labāk ir laba sistēma nekā slikta sistēma. Bet gramatikā vienmēr galvenais ir tieši sistēmiskais skatījums. Kam labāk rakstīt latviešu valodas gramatiku? Dzimtam latvietim vai citautietim? Nu, atkal droši vien jāsaka, ka labi ir gan vienādi, gan otrādi. Bet noteikti ir vajadzīgas arī dzimtās valodas runātāju rakstītās gramatikas.
Es jau pieminēju šodien tēzi, ka dzimtā valoda lielā mērā nosaka to, kā mēs domājam par pasauli, kā mēs redzam lietas. Tas patiešām nav nekas jauns, un to jums apliecinās ne tikai valodnieki, bet apliecinās arī psihologi, piemēram, ka vienā un tajā pašā ainā, varbūt vienā un tajā pašā fotogrāfijā, arī dažāda profesija pārstāvi saskatīs dažādas lietas. Respektīvi, tas, kam mēs pievērsīsim uzmanību, būs kaut kas cits atkarībā no mūsu iepriekšējās pieredzes. Nu, ja jūs klausāties ziņas, jūs droši vien jau tagad sākat pievērst uzmanību valodai. Jūs pamanat tur kādas neprecizitātes, liekvārdību, visko tādu, ko varbūt jūs ģimenes locekļi vispār nepamana. Ja, un jūs saka, vai tad viņš tā teica? Jo viņi varbūt pievērš galveno uzmanību teiktā jēgai. Ja? Tātad tas, kā mēs runājam, kā mēs domājam, iespaido arī mūsu skatu uz lietām. Un ja mēs runājam par gramatiku autoriem dzimtās valodas runātājiem, tad te man gribētos citēt poļu valodnieci Annu Vežbicku, kur ir teikusi tā. Pirmkārt, pētniekam ir tieši pieejama tikai viņa paša valodiskā intuīcija, un tikai uz tās pamata viņš var pētīt citu runātāju intuīciju. Otrkārt, dažādu dzimtās valodas runātāju intuīcija praktiski sakrīt. Intuīcijas daba ir tāda, ka tās izpētes metode neizbēgam var būt tikai introspekcija. Un tas ir pašvērojums. Ja? Tātad mēs paši vērojam savu valodu un savu valodas izjūtu. Tomēr jāuzsver, ka introspekcija nozīmē nevis gadījumu raksturu spriedumu man liekas, bet gan sistemātisku neatlaidīgu tiekšanos savas valodiskās apziņas dziļumos. Tātad ir tādas lietas, ko tā īsti valodas sistēmā droši vien var izprast tikai dzimtās valodas runātājs. Ar to es negribu teikt, ka arī skats no malas nebūtu noderīgs. Tieši otrādi, kādreiz skatoties no malas un salīdzinot ar citām valodām, mēs arī varam pamanīt kaut ko tādu, kam paši neesam mūsu dzimtajā valodā pievērsuši uzmanību. Nu, tāpēc ir svarīgi, ka mums ir gan dzimtās valodas runātāji rakstītas gramatikas, gan arī ārzemju autori rakstītas gramatikas. Par jau pieminēto introspekciju kā pētījumu metodi. Valodniecībā, tāpat kā arī citās zinātnēs, ir bijuši dažādi periodi, un dažādas metodes ir uzskatītas vai nu par labām, vai arī par sliktām. Un valodniecībā arī ir pēdējā laikā tas sauklis, ka valodniecībai ir jābūt objektīvai, ka mums ir jābalstās uz kādiem statistiskiem rādītājiem. Tātad, ja mēs kaut ko apgalvojam, tad mums tas ir noteikti jāpierāda. Ja jūs, piemēram, sakat, ka latviešu valodā bieži lieto, kā es teicu, divdaberot, ja, tad man ir arī jāvar pierādīt, ka lūk, man ir tādi un tādi statistiski pētījumi, tāds un tāds korpus izveidots, kurā tad tik un tik procentu vai tik un tik vārlietojumi ir šis divdaberot. Kaut gan es jau balstoties uz savas dzimtās valodas runātāja intuīcijas, to tāpat redzu, ka tas tā notiek. Ja? Jūs jau arī varat tīri labi pateikt, kas valodā pārmainās, kādas ir jaunas tendences, arī neveicot šādus statistiskus pētījumus. Nu, un es negribu, protams, noliekt visas šīs precīzās metodes, kas tātad nāk no dažādām eksaktām zinātnēm, kur patiešām ir jāpierāda tas, ko apgalvo, bet teikšu par laimi, mūsdienu valodniecība ir arī rehabilitējusi introspekciju pašvērojumu kā pētījumu metodi. Jo individuālā valodas sistēma ir tikai konkrēta vispārīgās valodas sistēmas izpausme, tāpēc arī šīs individuālās sistēmas izpēta, lai iepazītu un izprastu vispārīgo, ir pilnībā likumīga. Jā, tātad jūs jau iepriekš balstoties uz savas dzimtās valodas runātāja intuīcijas varat kaut ko prognozēt. Ja? Jūs varat izvirzīt hipotēzi, ka varētu būt tā, kuru pēc tam, protams, ir iespējams arī dažādi pārbaudīt. Tālāk vēl pāris vārdu par to, kā tad mūsdienu valodniecības kontekstā latviešu gramatika izskatās uz citu pasaules valodu fona.
Un kāpēc ir tāda neatslāpstoša interese par latviešu valodas gramatiku? Un te man būtu jāpiemin tāda valodniecības apakšnozare kā tipoloģija, kas pat labāk es nebaidīšos teikt, tiešām ir modē, un ja kāds sevi sauc par tipologu, tad tas ir tā ļoti moderna valodniecība, arī valodniecībā ir mode, tāpat kā visur citur. Un tipoloģija pēta līdzīgās parādības valodās neatkarīgi no valodu radniecības vai kontaktiem. Mēs varam saprast, ka līdzīgas parādības var būt radniecīgās valodās, kas ir attīstījušās no vienas saknes un kaut ko līdzīgu saglabājušas, nu kā piemēram latviešu un lietuviešu valoda. Vai arī valodas, kas atrodas blakus, tad, kur runātāji dzīvo blakus, arī viena no otras kaut ko aizgūst. Tā tas ir bijis vēsturiski un tā tas ir arī tagad. Un ja līdzīgas parādības valodā ir vai no kopīgo sakņu vai arī valodu kontaktu dēļ, tad tas ir saprotams, kāpēc tas tā notiek. Bet interesantākais ir tas, ka līdzīgas parādības var konstatēt arī valodās, kas nav ģenētiski saistītas un nav arī nekad bijušas kontaktā. Ja, ka tātad arī tur parādās tā saucamās tipoloģiskās līdzības. Nu, piemēram, es jau pieminēju lekcijas sākuma atgriezeniskos darbības vārdus. Ja, kā mazgāties, runāties, smieties un tam līdzīgus. Un izrādās, ka visās valodās, kur šādi atgriezeniski darbības vārdi ir, to nozīmes attīstās līdzīgi. Senākā nozīme ir bijusi tāda, ka darbība ir vērsta uz darītāju atpakaļ, kā piemēram mazgāties, kas nozīmē mazgāt sevi. Bet tālāk ir attīstījusies, piemēram, savstarpējas darbības nozīme, kā runāties, cīnīties, skrieties, kur ir divi darītāji un viņi abi dara vienu un to pašu. Vēl ir attīstījusies un latviešu valodā ļoti izplatīta nejaušas darbības nozīme, kā piemēram atvērties, ja kaut kas ir kā atvers pats no sevis un mēs nezinām, vai tur ir darītājs vai nav, vai kāds koks ir noliecies pāri upei, ja, pats bez kāda darītāja, kas šo koku ir liecis. Vai kā reizēm sarunvalodā saka, ka jums veikalā nopērkas kādas jaunas kurpes, it kā pavisam netīšām, it kā jūs nemaz tās nepirktu. Ja? Tātad mēs varam arī brīvi darināt jaunus šādus atgrieziniskus vārdus latviešu valodā, lai izteiktu nejaušību. Ir valodas, kurās vēl tālāk ir attīstījusies arī ciešamās kārtas nozīme, kā krievu valodā un kā reizēm arī latviešu valodā. Saka, piemēram, ka vārds rakstās ar diviem m. Ja? Jūs arī varbūt sarunvalodā tā sakāt, vai ka vāks viegli ņemas nost. Ne to mūsu valodas norma neatzīst par literāru šādu lietojumu, un tur tiek saskatīta kontaktvalodas, krievu valodas ietekme, un tā tas droši vien arī ir, bet aizgūst valoda to, ko kaut kādā mērā balsta arī pati valodas sistēma. Ja? Un tas, ka patiešām daudzās valodās atgriezenisko verbu nozīmju attīstība ir līdzīga, tas mums liek arī domāt, nu, liek saprast, kāpēc tieši arī mēs šo ciešamās kārtas nozīmi esam aizguvuši. Ja? Tātad tas nav pārsteidzoši. Un to ir iespējams tātad tipoloģiski noskaidrot. Jautājums, kāda tad ir šāda tipoloģisko līdzību cēloņa? Kāpēc pilnīgi nesaistītās valodās arī var attīstīties kaut kas līdzīgs? Nu, acīm redzot, atbilde būtu jāmeklē pirmkārt cilvēka domāšanā, domāšanas dabā, ja, ka tomēr arī neraugoties uz atšķirībām, domāšanā ir arī universālais, un mēs līdzīgi domājam arī par daudzām lietām, un otrkārt saziņas situācijas dabā, jau pieminētie personu vietnieku vārdi, kas ir visās valodās, protams, ir cieši saistīti ar to, ka viens runā, otrs klausās un var runāt arī vēl par kādu trešo klāt nēsošu. Ja? Un to ir izrādījies ļoti ērti nosaukt tieši ar vietnieku vārdiem. Tālāk, tad no tā loģiski izriet jautājums, kāpēc latviešu gramatika ir tipoloģiski interesanta?
Kas tad tipologiem latviešu valodā šķiet tāds interesants? Gan tas, kas, protams, ir arī tuvākajās ratu valodās un citās pasaules valodās, kas jau ir izpētīts un apzināts, bet tipologi ar vienu atklāja arī kaut ko tādu neparastu, kā citās valodās nav. Un tad rodas jautājums, kā to aprakstīt un kāpēc tas tā ir. Tātad, ko es te varētu minēt, kādas gramatiskas parādības, kuru tuvākajās ratu valodās nav. Mēs jau pieminējām darbības vārda izteiksmu sistēmu latviešu valodā. Mums tā tad ir cik izteiksmju? 5. Ja? Un ļoti interesanta ir vajadzības izteiksme, jeb debitīvs. Man jādara, man jāiet. Ja? Gan ar to, ka tur ir papildinātājs, jeb objekta nosaukums nominatīvā un darītāja nosaukums datīvā, gan arī ar to, ka tur vienīgajā izteiksmē formu veidošanā piedalās priedēklis. Jā, jā, citur visur, kā jūs zināt, vārda beigās parādās tie izteiksmes rādītāji, gan atstāstījuma izteiksmē, gan vēlējuma izteiksmē. Tātad tas ir kaut kas tāds īpatnējs, neparasts no valodas sistēmas viedokļa un nevelti debitīvam vairāki ārzemju pētnieki ir veltījuši īpašu uzmanību, tā skaitā arī Aleksejs Andronovs un Aksels Holvuds, un ir bijuši ļoti dažādi viedokļi, kā to klasificēt. Piemēram, arī tāds viedoklis, ka tā nemaz nav izteiksme, bet ka tā ir kaut kāda īpaša, tāda kā modāla darbības vārda forma, kura izteiksmu sistēmā nebūtu ietilpināma. Mums kā dzimtās valodas runātājiem to varbūt ir grūti pieņemt, un es arī tam gluži nepievienojos. Es domāju, ka tā tomēr ir izteiksmes forma, bet arī tam pretējam viedoklim ir savs pamats, jo vajadzības izteiksme var kombinēt ar citām. Ja, mēs varam teikt esot jādara, kur ir kombinēta atstāstījuma un vajadzības, vai būtu jādara, kur ir kombinēta vēlējuma un vajadzības izteiksme. Ja? Tātad tāda atkal tāda nu, negluži sistēmiska parādība, kas it kā ir dažādi klasificējami un dažādi aprakstāmi. Tad vēl viena interesanta lieta ir datīva sintaktiskās funkcijas un semantika. Nu, jums liksies datīvs, kas tad tur? Normāls locījums arī citās valodās ir datīvs. Jā, gan, bet mēs to lietojam plašāk un citādi, nekā tas ir, piemēram, krievu valodā un lietuviešu valodā, ar ko mums pirmā brīdī gribētos salīdzināt. Un datīva lietojums, līdzīgi kā arī divdabjā rotlietojums, paplašinās latviešu valodā. Nu, piemēram, es tagad biežāk redzu, ka raksta jautājumu eksāmenam filozofijā, nevis filozofijas eksāmena jautājumi. Ja? Un ja jums vajadzētu no šīm divām lietām izvēlēties, ļoti iespējams, ka pirmā konstrukcija, kas ienāktu prātā, būtu konstrukcija ar datīvu. Tam arī ir savs pamatojums, jo datīvs ir ērtāk iesaistāms teikumā bieži vien nekā ģenitīvs. Ja? Ģenitīva vārdkopas, tad jums tur ļoti jāpārdomā, kādā secībā ir jābūt vārdiem, bet ar datīvu ir vienkāršāk. Studenti reizēm arī saka tā, tas ir pētīts Jāni Menzelīnam. Un tad rodas tāda sajūta, ka viņš pats nemaz to nebūtu pētījis. Ja? Kā arī darītāji, mēs dažkārt nosaucam ar datīvu, nevis ar nominatīvu, kā tas varbūt būtu parasts. Lūk, tātad arī šeit mēs nevaram datīva funkciju aprakstā tā īsti paņemt nevienu paraugu no citām valodām, jo mēs lietojam citādi. Locījums ir tas pats pamatnozīmes sakrīt, bet tās atvasinātās nozīmes un lietojums ir plašāks un ir atšķirīgs. Arī tas ir piesaistījis pētnieku uzmanību. Vēl, jūs teiksiet, varbūt tāds sīkums, bet ļoti interesants, ka mums ir atgriezeniskajiem darbības vārdiem arī divdabju formas. Ne visas, bet ir iespējami lokāmie divdabji ar oš un ar is. Ja? Tātad abi darāmās kārtas lokāmie divdabji darbojošies vai darbojušies. Un ir iespējami arī atgriezeniskie lietvārdi, kas darināti no atgriezeniskiem darbības vārdiem kā tikšanās vienošanās. Kādas problēmas rodas šo formu lietojumā? Tas, ka nav visu formu, ja ir nepilna paradigma, kuru locījumu nav datīva un nav lokatīva. Un izrādās, ka atgriezeniskie divdabji un tāpat atgriezeniskie lietvārdi ir ļoti vajadzīgi, lai mēs varētu sazināties. Un turklāt ir vajadzīgas visas locījumu formas.
Un tikko runātājs jūt, ka tās formas nav, viņš apjūk un mēģina kaut kā kompensēt šo trūkumu. Īstas atbildes uz to, kāpēc formu nav, tādas nav, to es jums nevarēšu pateikt. Ir vienkārši fakts, ka tādu nav. Un tad, piemēram, ir darinājuši, veidojuši runātāji tādu jaunu formu, kā darbojošamies, ja? Būs ir kaut ko tādu, varbūt arī paši lietojuši. Tādu jūs nevienā gramatikā neatradīsi, tādas nav. Ja? Tātad tas ir kāds jauns darinājums, pēc tā sastāva liekas, ka tas varētu būt domāts kā datīvs. Bet interesanti, ka šo it kā datīvu lieto arī nēsošā lokatīvu vietā un lieto arī tur, kur ir pareizā forma. Vai jūs zināt, kādas ir tās pareizās atgriezenisko divdabu formas, kurā locījumā kāda ir jālieto? Visticamāk, nē. Ja? Un tad, ja nu, jums kā filologiem tas būs jāzina, un tad būs pēc gramatikas jāiemācās, kādas ir un kuros locījumos. Un ko darīt tad, ja nav ne datīva, ne lokatīva? Tad vai ir jāpārveido teikums, vai nevajadzētu datīvu un lokatīvu, vai jāmeklē kāds cits vārds. Varbūt ar palīgteikumu var pateikt, varbūt var kādreiz kādu īpašības vārdu atrast ar līdzīgu nozīmi un tam līdzīgi. Ja? Tātad arī, piemēram, šādi tukšumi formu sistēmā, ja paradigmā ir nu, valodniekiem visā pasaulē interesanti. Nu, un tad vēl pašās beigās, ko es jums gribētu teikt, kāpēc ar gramatiku vajag nodarboties, tāpēc, ka valodu pētīt ir interesanti. Ja? Arī slavens angļu valodnieks Dēvids Kristals rakstīdams par valodu izdzīvošanas un valodu bojājas jautājumiem mēģina pamatot, kāpēc valodām ir jāsaglabājas, kāpēc ir jābūt pasaulē pēc iespējas vairāk valodu. Un viena no atbildēm ir tāda, valodas ir interesantas pašas par sevi. Ja? Ka patiešām ir interesanti pētīt, un tad, kad jūs sāksit tā nopietni pētīt, tad jūs atklāsit, cik daudz kā interesanta tur ir. Un ka tas, kas varbūt pirmajā brīdī liekas ļoti sistēmisks un skaidrs, tikko jūs sākat iedziļināties, tā jūs atklāsit, kāda nekārtība šajā sistēmā patiesībā valda. Ja? Un tad tas jau ir zināms pētnieka azarts, un tiešām ar valodas un arī gramatikas pētīšanu var saslimt vai saindēties. Valodas izpēte, tāpat kā jebkura cita zinātniska izpēte, sniedz vispirms pētniekam un pēc tam arī lasītājam domāšanas un atklāsmes prieku. Un man liekas, ka to mūsu skolu sistēma ir tā kā piemirsusi. Ka ir taču prieks saprast, izdomāt, atklāt. Un tāpēc es noteikti neatbalstu to tendenci, kas, manuprāt, tagad skolu valodas mācībā ir, visu laiku tikai atteikties no valodas sistēmas apguves un galvenais ir prast valodu lietot un sazināties, bet dzimtās valodas runātāji taču lieto šo valodu jau no 2 gadu vecuma. Ja? Protams, tur var kaut ko vēl piemācīties klāt, kā dažādās situācijās, kādus valodas līdzekļus izvēlēties un var, protams, arī vēl bagātināt izteiksmes iespējas, bet es noteikti atbalstu to, ka ir jābūt arī sistēmiskām zināšanām par valodu, par valodas struktūru, tad, kad cilvēks beidz vidusskolu. Ja? Ka tāpat kā skolā mācās citu zinātņu pamatus, tā ir jāmācās arī par dzimtās valodas sistēmu un noteikti arī par dzimtās valodas gramatiku. Un valodas sistēmas, jo īpaši gramatiskās sistēmas izpratne, neapšaubām attīst arī domāšanu tieši tāpat kā to dara matemātika. Jūs pajautāsiet matemātikas skolotājiem, un varbūt uzdos tādu jautājumu, bet kam tad man tas dzīvē būs vajadzīgs, tad viņi teiks, nav svarīgi, svarīgi ir, ka tas attīsta domāšanu. Līdzīgi ir arī ar valodniecību, ja? Kā arī visas tās abstraktās lietas, un gramatika tiešām ir abstrakta, un tur ir daudz vispārinājumu, bet tas noteikti arī attīsta spēju domāt, kas arī ir ļoti svarīgi turklāt, ja cilvēks ir apguvis un izpētījis dzimtās valodas gramatisko sistēmu, viņam noteikti būs vieglāk mācīties citas valodas, ja? Mācīties svešu valodas. Filologs mācās valodas pavisam citādi nekā parasts valodas runātājs. Un, protams, viņam ir vieglāk un,
un ir iespējams arī vairāk valodu īsākā laikā apgūt. Ja? Tā ka patiešām zināšanas par dzimtās valodas gramatisko sistēmu, nu, kā jūs redzat, arī mums pašiem ir ļoti vajadzīgas. Tas man šodien ir viss. Tagad lūdzu, vai būtu kādi jautājumi? Droši varat jautāt. Vai tas viss jau bija zināms, bet varbūt tas jums lika aizdomāties par vienu otru valodas parādību. Tā ka darba lauks nākotnē jūs sagaida visai plašs valodā, ne tuvu viss vēl nav atklāts un izpētīts. Un patiesībā ir tā kā visās zinātnēs, ka jo vairāk ir zināmā, jo vairāk ir arī nezināmā. Proporcionāli zināmajam un izpētītajam pieaug arī nezināmā daudzums. Tā ka ko pētīt šeit būs mūžīgi un nekad nevarēs teikt tā, ka nu ko tad tur jau viss ir pateikts un par šo valodas sistēmu visiem viss ir zināms. Tā nekad nebūs. Parādīsies droši vien arī jaunas metodas, varbūt vēl kāds jauns skatījums uz valodas gramatisko sistēmu. Un tas viss ir vajadzīgs un tas viss noteikti būs. Nu, ja jautājumi nav, tad paldies par uzmanību.